Šitas viss jānoņem. Šitas jānoņem. Vadu es jau pārcēlu. Visu jājauc. Viss, kas te ir, visu jājauc. Mana te ūdens tekne tāda taisīta. Nu, šite vajadzēs viņu piepacelt. Sataisīt tādu stiprinājumu vēl papildus. Saka, atgāja jūsu žalūzijas. Sarunāt laiku uz uzstādīšanu. Es tādu saku, man nevajag uzstādīšanu. Viņš krievu valodā bija. Как не надо. Nu, čau visiem. Kā jau redzējāt, iebraucām mēs pilsētā. Atrodamies mēs pie depo mūsu mīļā. Vajag tur šādas skrūvītes paņemt. Kaut ko tādu priekš tam, ka atgāja beidzot vārtiņi. Reku, iekrautu iekšā. Tādi diezgan gari, tur tumšs, laikam nekas neredzēs. Un iesim depo, jāpaņem sāli. Sāli jāpaņem ūdens atzelžošanai, mīkstināšanai. Un tā kā šodien uzstādīsim vārtus, tos mēģināsim kaut ko, nezinu, pirmo reizi. Piedāvāja savu pakalpojumu, tur 100 pāri eiro plus piegāde. Nu, nezinu, kaut kas tur sarežģīts tiks ir vai nav. Tā kā skatāties, kam interesanti, uzrakstiet komentārā, cik tādi vārtiņi varētu maksāt. Nu, pagaidām nerakstiet, jo neredzēsiet, pēc tam, kad redzēsiet, pēc tam uzrakstiet komentārā labāk, no kurienes jūs skatāties. Tā, lai interesanti būtu palasīt un paskatīties un jūsu viedokli izteikt. Depo nefilmēšu, tam visiem nepatīk kaut kāds super noslēpums, laikam kaut kāds ir, nezinu, kāpēc nevar filmēt. Nu, privātā teritorijā, privāts veikals, tā kā tā ir. Tā kā nākošais video tiekamies jau pie mājām. Tā, nu esmu mājās. Tā, to visu izkraust, tā benzīns, silikonu nopirku. Kaut kāds tam man te iedeva veikalā. Cipa izturība pret laikapstākļiem, elastīgums, ātra iedarbība. Domāju, nu, vajadzētu to plaisu laikam aizsmērēt šeit, kur ieplīs. Jā. Tā. Panesils. Tā, un benzīns, sāls, izbira sāls mīkstinājušo, benzīns. Tā degvielas uzpildes stacijā tur stāv kā piemineklis. Jau 3. gadu nekas nenotiek, jāvadā benzīns kā tik var. Nav vērti, pavisam nav vērti. Tā, vajag mēģināt to dabūt ārā, izpakot un paskatīties, kas tur ir iekšā, kā to visu te darīt. Šeit viss, šitas viss jānoņem, vadu es jau pārcēlu, šite bija vecās kastes. Šitas jānoņem, un pēc izmēriem es skatījos, ka šitie arī kaut kāda daļa traucēs, kaut kā vajadzēs vai nu griezt. Paskatīsimies, cik traki traucēs. Varbūt vienkārši kaut kādu robu izgriezt tikai vajadzēs. Šitas te noteikti traucēs. Te vajadzēs kaut kā pārbūvēt visu. Paskatīsimies, kā te būs. Nu, vajag izpakot no sākuma, paskatīties, kas tur iekšā ir. Huš, te garāžā baigi labi. Jā, atradu pasūtījuma datus. 125, 33 kilogrami. Sanāk, ka reku ražo to visu padarīšanu Lietuvā. Viļņā kaut kur tā. Kaut kāda firma Exiu. Tā kā tā.
Neko taisījām. Sapakots ļoti labi. Paldies puišiem, ka tomēr pako. Tā. Mums ir. Skatīsimies, kas mums te ir. Šitādus puļķīšus šodien depo pirku. Domāju, ka būs vajadzīgi viņi priekš to plākšņu montāžas. Būs divas kājas, kuras parādīšu, pa kuru slīdēs paši vārti. Tāšu tas viss ņemsies nost. Viņš lūk šitā te liksies krūvēsies un būs tā. Tas viss skaisti sapakots, viss skaisti zolīdi, ļoti patīk man. Ļoti patīk. Tad vēl viena tāda, šitāda brūna krāsa. Tā, kaut kādu montāžu gribēju, lai es netikšu galā ar montāžu, tepat vadi reku iziet ārā. Elektrības pieslēdzies laikam. Šite laikam ir, kur es teicu, tā, kameru, roku. Divām pulki. O, nopietni. Šitādas pultiņas. Vienu pakarināt mājās laikam var. Es domāju, ka tas viss bišku savādāks būs. Taisīt. Tas melnums nezinu, kam tas domās. Tāds melns šitas pakarinmais skaidra bilde. Ir kaut kāds ekrāns, it kā jābūt. Baterejka ir. Vēl vienkārši zila lampiņa. Tā. Ok, skaidrs. Tad tinam vaļā pārējo plēvi. Un tad skatāmies, kas tur tālāk ir. Noņēmu šito vāku. Tā, ko tur rādīt, kā es viņu tur noņēmu. Tādas viņas man izskatīsies. Lai tas process visvieglāk ietu, man vajag izritināt ārā. Kas tur tāds? Tens tur. Izritināt viņu ārā. Un tad paliks viena as. Noņemt pašus vārtus no asis, un tad man vieglāk būs visu uzstādīt. Savādāk šitā neko nesanāks, ja tur no tās puses nevar pielīst pie, lai saskrūvētu skrūves, un paskatīsimies, kā man tas izdosies. Tā viss izdevās. Domas gājiens man ir pareizs. Tagad mēs tur atvienojam vaļā to visu lietu. Un tad mums paliek tikai ass ar to visu padarīšanu. Un tad jau vieglāk varēs visu uzstādīt. Šeit sanāk tādas stiprinājumi tādi. Nezinu, cik viss šķidrs. Kā jūs domājat? Uzlieciet komentārā, sataisiet pauzīt un uzlieciet, cik tāda aizsarga žalūzijas varētu maksāt. Interesanti jūsu viedokli. Pēc tam noskatoties video klipu līdz galam, es jums pateikšu īsto cenu. Tā, nu vienosim nost, skatīsimies, kā tur der, kas tur neder. Tā, nu, sāksim šita jaukties. Sanāk, ka vārti jāceļ arī nost uzreiz, jo šitās ir tādas kā kājas skaitās. Tu viņas liec,
Līdz pašai zemei viņš ir. Šitās kājas. Tas liekas augšā. Šitas viss iekšā. Te īstais garums jau ir sataisīts priekš šitā visas padarīšanas. Tā kā vārti jāceļ nost, visu jājauc. Viss, kas te ir, visu jājauc. Šim laikam viss jāsāk šodien to visu darīt. Laiks ir, cik mums tagad laika? Laiku neizmirstat uzlikt manam video. Tā, laiks 2. 2 var ņemties. Tā kā uzlikšu timelapsiņu. Kā es jaukšu nost vārtus, pēc tam jau tur slēgsimies klāt tam visam procesam, kas tur traucē, ko tur jādagriež, ko tur nav jādagriež un tā tālāk. Tā, nu tā šeit sanāca. Nācās vispār visu nogriezt to baļķi. Tur varēja atstāt principā tādu baigo stremelīti, bet jēgas no viņa tur no tās stremelītes arī nav. Bet tā ja pa lielam nekas baigi un nenosēdās. Šitas palika uz vietas. Baļķis vienīgais nosēdās reku. Tā, mana te ūdens tekne tāda taisīta. Nu šite vajadzēs viņu piepacelt. Sataisīt tādu stiprinājumu vēl papildus, kādu leņķīti, nu, un šeit arī tāpat. Ko tagad sāksim stiprināt šite visu. Tāds karstums riktīgs, 30 grādi laikam atkal. Tā kā ejam, strādājam. Tā, nu gatavs vēl nekas nav. Vajag sarulēt visu augšā uz tā ruļļa un tad iekšā ielaist sliedē. Nezinu, varbūt tie montieri, kas to dara, kaut kā savādāk to dara, bet es pirmie vieni vārti, cerams pēdējie. Nu, nav jau tik treki, nav sarežģīti. Vienkārši šodien vēl tāda karsta diena. Mēģināsim sarulēt un ielaist iekšā sliedē. Tā, nu jāsaskrūvē vēl šitas viss, jānolīmiņo. Nu ar līmenī tā tur sanāk. Tās betona pamats, tomēr viņš nav zem tīra ideāla līmeņa. Sanāk, ka tās kājas, viņas ir vienāda garuma, jā, vienāda garuma. Un tas rullis man arī jāliek tā kā atsperas, lai viņš līdzeni aiztaisa to visu, lai apakšā spraugas nebūtu. Skatoties tagad uz augšu, ja skatoties ar jumtu, te ir tāda kā nogāzīta bišku. Skatoties ar tekni salīdzinot, liekas, ka jā, tur baigi. Bet ja ar jumtu skatoties, caur kameru, nu it kā neko. Nu, reku tā pults. Mēģināsim aiztaisīt. Tālūk tas izskatās. Tas visus plasmasus jānoņem vēl nost. Tā, čika, viss ciet. Nu, tāds jau viņš ir ļurkains biški. Bet viņš ir siltināts. Bet neliels bišku siltums, nu, ir viņa
putas iekšā. Kāpēc citi varianti? Es neskatījos tādu, lai paceļamie būtu paceļamie ietu uz iekšpusi. Tur man neatļaun, bija atbraucis mērītājs, kas mērīja šitos vārtus, paskatījās tur tos griestus, tie griesti ir tur zemi, tos vārtus, kas iet iekšā, tur galīgi nesanāk, jo viņi ļoti zemu, liela platība vajadzīga viņiem. Vienīgais variants, ko viņš man piedāvāja, ir šis. Es pats šito variantu biju pieskatījis. Un izleca doma no galvas. Šitais variants, un vēl bija problēma tā, ka viņš šitā mērīja, teica, ka šitā viss traucē un tā un šitā. Es pateicu, par šito neuztraucies, šitā es visu pārtaisīšu. Tā ir mana problēma. Tā kā tūlīt salasīšu visu līdz galam, izurpšu caurumu, šeit caurumu, izurpšu šeit caurumu, izlaidīšu cauri vadu, pieslēgšos, saskruvēšu šitos visus galu, noplēsīšu visas maliņas, un tad vēl ieslēgšos, pateikšu, cik maksāja tādi vārti. Tā kā neatslēdzamies un uzrakstat īkšķītis, no kurienes skatāties, un uzrakstiet, cik maksāja tāds. Tā, noslēgsim šito video. Tā škirbiņas bija, atvaidojās, šeit škirbiņas bija, tomēr tas koks nav līdzens tāds, kā vajadzētu būt. Negribas baigi spiest ar skrūvēm klāt to visu planku, bet pateikšu uzreiz, tie nav nekādi super aizsargu vārti, jā, ja tur pret kaut kādām zādzībām vai vēl kaut kā, tad tur tas nē, tas ir tikai tā aiztaisījies, tāds vējš nepūš, sniegs neiet iekšā, lapas nelido un miers ar to. Nedomājiet, ka tie ir kaut kādi super tur tādi vārti, kas baigi aizsargās te man visu garāžu. Nē, tā tas nav. Tā. Viss aiztaisīts ciet. Vienīgi teknes tās vajag kaut kā bišku piepacelt, jo viņš nolaidās zemē. Nolaidās tas leņķis, lai iet tas ūdens projām. Viss pareisti stāv. Nekas te baigi nemainījās. Pacelt tā, šitā te, nu tālu, lūk, izskatās viss. Solīdi ielīda iekšā. Šitā paņemsim pultiņu. Staisīsim ciet. Dalīdi. Nevajag, vārtiņi skaisti ciet. Tā tas izskatās no maliņas, no sāniņa, no maliņas. Tā, lūk. Taisīsim vaļā, parādīšu no iekšpuses. Tā, var apturēt pusceļā. Nevajadzētu taisīt, nē, nu aiztaisīsimies no iekšpuses. Nu, galīdi taču. Nav nevainas garāžā ņemties.
vējš neplutīs. Ziemā izmantoju degli gāzes. Tā sev variants, bet neko es baigi tur garāžā tādu nedaru. Nu, šķirbas papakšu ir, jo tas betons man tur saliec nav perfekti līdzeni. Tas ir sūdi. Tas viss ir figņā. Tā kā noslēgsim šito video. Iepriekš komentārā prasīju, cik maksā. Cik maksā. Jā, tādi vārti. Tā, iziesim ārā. Tūlīt parādīšu. Tā, nu lūk, galējā cena bez montāžas. 969 eiro. Kaut kā tā. Tādas mums ir cenas. Tā kā visiem paldies par uzmanību. Ja kaut kam interesē, sarežģīt šeit galīgi nekas nav. Man vakar zvanīja no firmas šitās, tas, kas taisa viņas. Saka, atgāja jūsu žalūzijas. Sarunāt laiku uz uzstādīšanu. Es tādu saku, man nevajag uzstādīšanu. Viņš krievu valodā bija. Как не надо? Saku, nu, tak, не надо. Tāds nobrīnījās baigi. Nu, ладно, saka, тогда приезжайте, забирайте. Nu, šodien aizbraucu savācu no rīta. Cik tagad? 4:30, 2 bija. Es kaut kur sāku video 2, 4:30. Nu, skaiti, 2,5 stundas un gatavs. Tur vēl sarežģījumi bija, kur vajadzēja vietu viņai dabūt iekšā. Ar tiem, kur nekā nav. Nu, vienīgais, ka kur betona siena, tur paurpties vajag dībeļus, tur būs bišku grūtāk un ilgāk. Elektrība arī. Izvilku cauri caur sienu, reku kārba. Izvilku cauri caur sienu, reku kārba un viss čikavski. Tā kā labi, viss. Paldies, ievilkās video par uzmanību. Tiekamies nākošreiz. Nākošreiz nezinu. Kaut kas gan jau būs.